Labdien! Tātad vēlējos šodien īsumā varbūt pastāstīt par mūsu plāniem saistībā ar bērndārziem. Kā jau visiem zināms, mūsu novadā iedzīvotāju skaits nemitīgi aug, līdz ar to palielinās bērnu skaits, kuri mums ir jāuzņem mūsu pašvaldības bērndārzā. Līdz ar šo te skaita pieaugumu, protams, esošās telpas nav pietiekošā platībā, un tātad uz šo brīdi esam raduši attiecīgi risinājumu, lai mēs varētu uzņemt jau šī gada, tātad 1. Septembrī, lai mēs varētu uzņemt mazos bērnus, kas attiecās konkrēti uz Garkalnes mākslu un vispār izglītojošās pamatskolas pirmsskolu. Tātad ir plānots šeit esošajai jau pirmsskolai izveidot tādu kā piebūvīti, bet kas ir faktiski mobīla šī piebūvīte sastāvēta no 5 vai 6 konteineriem dzīvojumiem, kuri tad tiktu pārveidot attiecīgi par divām bērndārza grupiņām, un tādā veidā mēs tad varētu uzņemt pilnvērtīgas divu gadu vecumu bērndārza grupas, kas attiecās uz Lankstiņu bērndārzu. Esam stadijā, kad tiek plānota pašvaldības iegādātās ēkas renovācija, kura atrodas jau esošajā Lankstiņu bērndārza teritorijā, kuru, ja nemaldos, pagājušajā gadā pašvaldība iegādājās tieši šīta bērndārza vajadzībām. Protams, ēka vēl ir jārenovē, ir jāpielāgo bērndārza vajadzībām, bet plāns ir sekojošs, kad šī ēka tātad tiks renovēta un pārveidot bērndārza vajadzībām. Līdz ar to mēs varētu pazemināt šo uzņemamo bērnu vecuma slieksni no 3 gadiem uz 2 gadiem. Jautājums, cik ilgi tiks veikti šie te renovācijas darbi, par to es pagaidām runāt varbūt negribētu. Arhitekti uz doto brīdi ir apsekojuši ēku un meklēja tātad šo te tehnisko risinājumu. Centrā Berģi. Pirmais jautājums, kā ir spēlēt mājās? Nu, tiešām mājās. Es domāju, cik ilgi var nespēlēt mājās. Jo es te esmu spēlējis kaut kādās skatēs, bet tas jau bija tāds padomu laiks kaut kāds. Bet tā es neatceros, ka es te būtu spēlējis. Mūs atļauj mēģināt, jā, Sīpola renesanse bija, un tā mēs devām koncertu, bet tas bija pirms gadiem 5. Vēl tad bija cita vadība un tā, bet tagad pēc visa remonta, pēc visa, kas te ir bijis, nu, brīnišķīgi, nu, sen jau vajadzēja mājās spēlēt. Aura ir jau akustika laba, droši vien. Ļoti labi, jā. Ļoti labi. Jā. Ja domā, teiksim, tā varbūt par to komerciālu, teiksim, varētu būt vairāk vietas, plašums lielāks, jo dažreiz ir mākslinieki, ja pasauc kaut kāds ārzemnieks vai kā. Nu, grūti jau tos līdzekļus savākt ir. Ja lielāka zāle, tad tas automātiski jau iznāk. Bet zāle pamatā ir ļoti patīk. Man patīk nelielās zālēs, jo kontakts ar publiku vienmēr ir labāks. Jā. Es skatos, tu pat es pieskaņoju savu mūzikas instrumentu mūsu jaunajā plīģē. Kā skan jaunais? Vai nav otrādīgi? Jūs nepieskaņojat. Tev noskatījies man. Noru saka, nē, man vajag sarkani. Skan viss kārtībā, viss labi ir. Es samērā maz spēlēju, jo nebija tik droši, kā viņš tādī kopskaņā ieliesies iekšā. Daudz nespēlēju, bet tik cik vajadzēja, man ļoti labi bija. Un viegli spēlēt ir? Tā kā jāspēlē klavieres, jā. Ne viegli, ne smagi, tā kā vajag. Kad vajag uzsist, tad ir. Nu, noteikti jau tiksimies dziesmu svētku visos jubilejas pasākumos ir paredzēt. Es, ko es varu te pareklamēt, nav tālu Carnikavas iedzīvotājs bijušais, nevis bijušais, bet Sīpols ologitārists Aivars Gudrais rīko savu jubilejas tūri
Nu, jubilējas tūri, tad var aicināt uz tūri. Cilvēks, lai nāk klausīties. Tuvākais, kas tas ir Ādažos. Ādažos. Kad tas būs? Vai grūti pateikt, bet man liekas, kaut kur bija aprīļa beigas, maija sākums kaut kur tā. Skaidrs. Nu, tad tā... ir interesantiem jātur roku uz pulsu un jāpievērš. Vienkārši biļešu paradīzē. Es vienmēr daru, tas ir ļoti ērti. Ieeja biļešu paradīzē, apskaties, noskat, kādā vietiņā grib sēdēt. Nevis gaidi, kamēr parādīsies kasiere, un vai būs, un vai nebūs, un pa tukšu aizbrauc uz kas. Ieeja iekšā biļešu paradīzē nokārto visu momentāli. Tas ir, un to arī uz Aivara Gudrā jubilējas koncertiem. Es nezinu, kā viņi nosauks to turnēju. Bet tur būs ļoti daudzi zināmi un nu, forši mūziķi. Pats arī spēlēs? Pats arī spēlēšu. Nu re, tad jau. Labi, tad tiksimies tur. Es domāju, jā, aicinu. Visu labu. Lai atkal Oh yeah!